Pagaidām nav pamata paaugstināt pensionēšanās vecumu, jo pēdējo 3 gadu laikā prognozētais mūža ilgums pēc 65 gadu sasniegšanas Covid dēļ ir samazinājies. Tā šodien Saeimas atbildīgajā komisijā sacīja Labklājības ministrijas valsts sekretārs. Taču nemainot sistēmu, nākotnes pensionāriem pensijas varētu būt mazākas. Plašāk Dāvids Frēdenfelds. Pašlaik pensija ir aptuveni 42% no iepriekšējās darba algas. Tomēr, ja nekas nemainīsies, 2050. Gadā tie varētu būt vien 32%. Saeimas ilgspējīgas attīstības komisijas sēdē sacīja Labklājības ministrijas pārstāvi. Vai tas nozīmē, ka jāceļ pensionēšanās vecums? Nē. Un vai glābiņš varētu būt viesstrādnieki? Arī nē. Ja Latvijā būs pietiekami daudz darbspējas vecuma cilvēku, Un tas ir atkarīgs no citām, kā es teicu, no citām politikām arī vēl. Es tad pārtraukšu. Nu šitāda atbilde nedara man. Ja būs, ja bērni dzims vairāk. Ja nebūs, tad pensijas apmērs būs realitātē tajā brīdī un netiks celts arī pensionēšanās vecums. Bilde tāda, kā viņi ir šobrīd. Tad ir tie, tikko manas kolēģis minētie, 32% atvietojums tajā brīdī, kad 2050. Gadā cilvēks iet pensijā. Tas nav šodienas vai rītdienas vai parītdienas jautājums par to, ka būtu jāceļ pensionēšanās vecums. Un tas neesot šodienas jautājums, jo situācijas attīstība paredzēt esot grūti. Piemēram, pandēmijas gadi samazinājuši paredzēto dzīves ilgumu pēc 65 gadu sasniegšanas par 1 gadu un 7 mēnešiem. Tāpat arī, lai saņemtu pirmo pensiju līmeņu uzkrājumu no 2025. Gada nepietiks ar nostrādātiem 15 gadiem, vajadzēs 20 gadu darba stāžu. Pagaidām arī darbojas pensiju kapitāla indeksācija. Paliks mazāk darbspējīgā vecuma iedzīvotāju cilvēki, Un tad visticamāk, ka nāksies domāt, ko darīt. Aptuveni trešdaļa veic sociālās apdrošināšanas iemaksas no valstī noteiktās minimālās vai zemākas algas. Arī tas nākotnē veidos slogu. Komisijas sēdē deputātiem rodas arī jautājums, vai tad vispār ir jēga. Vai vispār ir vērts maksāt sociālo nodokli un gaidīt pensiju, kuru mēs nesagaidīsim? Nu, 438 tūkstoši Latvijas iedzīvotāji to pensiju dīvainā kārtā ir sagaidījuši, bet jāpiekrīt, ka Latvijā Latvijas problēma tieši, un tāpēc arī ļoti rūpīgi tālākas, jau kādas tālākas pensionēšanās vecuma palielināšanas ir jāvērtē gan kontekstā ar to, ko jūs teicāt attiecībā uz veselīgi nodzīvotiem mūžgadiem, kas Latvijā ir viena no zemākajiem. Labklājības ministrijas priekšlikuma īstermiņā ir atgriezt piemaksas pie vecuma un invaliditātes pensijām, izvērtēt bāzes pensijas ieviešanu un citas. Šodien gan komisijā jautājumi bija vairāk nekā atbilžu, un deputāti lēma turpināt sarunas pēc Saeimas atvaļinājuma septembrī. Dāvids Frenefelds, Latvijas televīzija.